Re, viss ēters ir te! Bet, lai Ukrainas karavīri ierakumos varētu sasildīties un pagatavot ēdienu, jūrmalnieki kopā ar ukraiņiem ik brīvdienas pavada gatavojot ierakumu sveces. Ārēji necelās sveces liesmiņai ir liels spēks, ko tai dod ne tikai parafīns, bet arī cilvēku labās domas lejot šīs sveces. Turpina Madara Līdzīte. Agrākajās fabrikas telpās slokā valda liela rosība un skan ukraiņu valoda. Šeit sanākušie vēlas dot savu artavu un atbalstīt Ukrainas iedzīvotājus un karavīrus darinot ierakumu sveces. Man tētis nāk no Ukrainas un tā kā tā ir, nu tas tiešām ir, nu kā lai pasakam, tas ir manējais. Un ja es nevaru palīdzēt tiem maniem radiem, kas joprojām ir Ukrainā, tad es varu vismaz kaut kā tā palīdzēt. Un ja tas kārtu manus latviešu radus, nu tas darītu pilnīgi to pašu. Aleksandrs ir karavīrs, kurš devās aizstāvēt dzimteni jau kara pirmajā dienā. Tagad kopā ar vairākiem biedriem dziedina karā gūtās traumas vaivaros. Viņš karojot pie Doņeckas guvis smagu traumu. Darinot sveces, domā par savu tēvu, kurš ar ieroci rokās cīnās par Ukrainas brīvību Donbasa karstākajos punktos. Ierakuma sveces dod gaismu un apsilda telpas. Ar divām, trim svecēm pietiek, lai apsildītu blindāžu, pagatavotu ēst. Tuvojas ziema un vajadzīgs ir siltums un gaisma. Valērijs Oļeņičuks saka, ka nespēja palikt malā redzot, kas notiek Ukrainā. Tad radusies ideja sanākt kopā un gatavot sveces. Kāds uzņēmums piegādājot konservu kārbas, cits papīru. Viņš ļoti priecātos, ja būtu vēl kāds, kas palīdzētu iegādāties parafīnu. Četru sveču izgatavošanai nepieciešams 1 kg parafīna. Mēs varam palīdzēt Ukrainai arī ar savu enerģiju un gatavot sveces. Ar šo sveci 17 minūšu laikā var uzvārīt 3 litrus ūdens un nesliktākā ar gāzi. Var pagatavot ēst, sasildīties, izžāvēt apģērbu, tai netraucē mitrums. Šī svece ir ļoti funkcionāla un vajadzīga. Pagalmā parafīns tiek karsēts lielā mucā, vēlāk pārliec pāri kārbās saliktajam gofrētajam kartonam. Sveču gatavošanā cītīgi iesaistās arī bērni. Pirmās 1000 jūrmalnieku sveces jau sasniegušas Ukrainu. Valērijs uzsver, ka tās sildīs ne tikai karavīrus, bet arī iedzīvotājus, kuri palikuši bez apkuras vai elektrības. Tādēļ viens tiek aicināts palīdzēt sūtīt uz Ukrainu gaismu un siltumu. Madara Līdzīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.